Re, viss ēters ir te! Valsts policija ekspertīzēs skaidro, kāda bija traģiskās autoavārijas iemesli vakar uz Valmieras šosejas tulītais Burjāņi. Saduroties diviem kravas auto un vienai vieglajai mašīnai gāja bojā visu trīs auto vadītāji. Bet šoseja, kur nelaime notika avārijas vietas sakārtošanai, ir slēgta joprojām vairāk nekā 24 stundas pēc notikušā. Un plašāk stāsta Krišs Kairis. Dienas pirmajā pusē Valmieras šosejas posmā aiz Murjāņiem satiksmi arvien ir slēgta. Ceļa satiksmes negadījumu sekas joprojām tiek likvidētas. Līdz ar to autovadītāji aicināt izvēlēties kādu no blakus ceļiem negadījumu vietu sabraukšanai. Vakar notikušajā avārijā saskrējās divas smagās automašīnas Volvo un viegla automašīna BMW. Pēc sākotnējās policijas informācijas avārija notikusi pēc tam, kad viena no smagajām automašīnām iebraukusi pretējā braukšanas joslā. Tur smagā automašīna sadūrās ar priekšā braucošo vieglo auto, aiz kuras atradās vēl viens smagais auto. Viena no versijām par notikušo – smagajam auto, kas iebrauc pretējā joslā, plīsusi riepa. Diemžēl mēs uz doto brīdi nevaram noreidīt arī tādu apstākli. Tā ir sākotnēja versija, ka tā varētu būt, bet uz doto brīdi tiek nozīmēts viss tehniskās ekspertīzes, lai noskaidrotu tiešām tos lietas apstākļus, vai tā ir noticis. Avārijas sākoties ziemas sezonai uz ceļiem ir arvien biežāka parādība. Ceļu satiksmes drošības direkcijas satiksmes drošības eksperts Normunds Lagzdiņš skaidro, iestājoties ziemai, tāpat kā mašīnām jāuzliek ziemas riepas, arī autovadītājiem ir jāmaina sava domāšana. Viss problēmas sāk noristēt tad, kad kaut kas mainās. Un šobrīd tas brīdis, kad mainās, kad mēs pārējām no tādas vasaras braukšanas uz ziemas braukšanu. Un šī brīdī ir izmainījušies ceļa apstākļi, ir izmainījušies saķeri, mūsu mašīnām ar ceļu ir izmainījušies citi braucēji, kas brauc mums pretī. Braucot ziemas apstākļos jāatceras. Gan bremzēšanai, gan joslas maiņai, gan arī braukšanas uzsākšanai ir nepieciešams vairāk laika nekā vasaras sezonā. Krišs Kairis, Ivars Žepickis, Artjoms Kačerjans, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.